Re! Viss ēters ir te! Nosaukums ir vides dēja, tāpēc, ka vide ir viens no galvenajiem izteiksmes līdzekļiem. Otrs ir ķermenis. Pirmā brīdī neapjaut, cik tas ir interesanti un tas ir radoši. Nepieciešamība tādā ziņā, ka nav jau tām dejas izrādēm savas spēles vietas, kur esam kapos un baznīcās un uz jumtiem taisījuši un pamestās ēkās un tieši jaunās ēkās ar tik bagātību informāciju, kas iedvesmo, kas arī palīdz varbūt runāt par kaut kādiem personīgi sāpīgiem jautājumiem vai sociāliem jautājumiem, dažreiz pat politiskiem jautājumiem. Izrāde saucās izdzīvošana. Ideja sākās ar to, ka cilvēki dzīvo zem viena jumta, spiesti ilgu laiku, ka tās attiecības kaut kādā veidā sāk mainīties no tā. Jo bišķi sāk kristiens otram tur uz nerviem. Tad, kad notiek kāds grūtais moments, kurā ir jāizdzīvo, tad divatā ir vienmēr vieglāk, ja? Un ir kāds plecs, un viens otru var atbalstīt, bet tad pienāk tas punkts, kad var izdzīvot tikai viens, un tad kurš kuru nodos. Un tad, kas tur notiek ar tām attiecībām? Jā, tas ir par ierobežojumiem. Šajā izrādē šī tēma ir apskatīta ļoti plaši, un vispār katrs skatītājs var atrast kaut kādu savu jēgu ierobežojumiem. Kustību materiāls, valoda bija ļoti atkarīgs no tās konkrētās lokācijas, kurā mēs bijām. Mūsu izrādē zīmīgi tas, ka mūsu platforma bija viens galds. Tas bija mūsu ierobežojums, un no tā arī bija ļoti lielā mērā atkarīgs, kāda ir mūsu kustība kvalitāte. Tas vidusdejas formāts ļoti ļauj un aicina radošos cilvēkus tieši koncentrēties un iedvesmoties no tās dabas un lokācijas tieši. Un tas, kas vēl padara to visu tik ļoti īpašu un intīmu, ir tas, ka viņas īsti nevar nekur citur pārvest. Ja viņas kaut kur citur pārvest, tad viņas ir jāpārveido, jo respektīvi nekur citur nav tāda pati ainava, kā bija tur. Es startēju ar izrādi izbalansēt. Viņa par līdzvērtīgu sadalījumu vai vairāk par domām saistībā ar godīgumu un godīga sadalījuma idejām, piemēram, saistībā ar resursiem, laiku skatuves, vairāk kustībās pārējot, cik kuram ir solo, cik kurš kuru paceļ, jo darbā mēs daudz izmantojam partneringu un kontaktu, līdz ar to, kurš kuru nes, kurš vairāk padodas, kurš vairāk sako, kurš vairāk vada. Pirmo reizi pa 11 gadu garumā mēs esam uzfilmējuši tos darbus. Liels paldies Rīgas mākslas un mediju tehnikumam, kur pedagogi ar saviem studentiem iesaistījās. Ja. Mums piekdienas vakaros, tātad 18.5. novembrī un tad nākam piekdien 12. novembrī, vēl četras pirmizrādes, tad katrā piekdienas vakarā pa divām.